Re, viss ēters ir te! Latvijas zinātniekiem kopā ar kolēģiem no Beļģijas, Vācijas un Austrijas izdevies radīt viedo robotu. Tas ļaus paplašināt industriālo robotu pielietojumu visdažādākajās rūpniecības nozarēs un medicīnā, padarot to lietošanu vienkāršāku un klientam draudzīgāku. Tā ir tehnoloģija, kas pievieno viņam lielākas spējas labāk saredzēt pasaules dinamiskos apstākļus, saprast, pievieno spējas viņam sajust pieskārienus, kā arī pievieno viņam spējas saprast cilvēku žestus, ir komandas, ko cilvēks ar žestiem grib noraidīt. Pētījums, kurš ir tieši vērsts uz to, lai Latvijas ekonomika kļūtu spēcīgāka un eksporta spējīgāka. Līdz šim industriālajā roboti ļoti labi strādāja tad, kad tie zināja, ja bija ieprogrammēti veikt kādu konkrētu uzdevumu. Piemēram, viņi zina, kur atrodas objekts, ka tas ir jāpaceļ un noteiktā vietā jāievieto. Problēmas rodas, ja objekti ir izvietoti haotiski un tie ir dažādi. Un brīžos, kad ražošanas līnijā parādās kāds jauns produkts, kuru robots iepriekš nav redzējis. Vienmēr nepieciešams speciālists, kurš spēj šo industriālo robota roku pielāgot jūsu konkrētam uzdevumam. Tas nav tā kā nopirkt āmuru un naglas iedot cilvēkam, viņš jau pēc 5 minūtēm dzen sienā. Ja? Tā ir diezgan ilgs process, lai viņš pielāgotos tieši tam darbam darīt, kas jums ir nepieciešams. Lai šo problēmu risinātu, viedajiem robotiem piešķirta spēja redzēt un sajust. Talkā nāk arī mākslīgais intelekts. Spēju redzēt mēs dodam kameras palīdzību. Ir kamera, kas šajā gadījumā redz ne tikai krāsu attēlu, bet arī dziļumu attēlu, kas nozīmē, ka katram pikselim ir arī dziļuma vērtība, kas ir vajadzīgs robotam, lai zinātu, kādā attālumā ir jāiet pakaļ šim objektam. Viedais robots ar mākslīgā intelekta algoritmiem spēj klasificēt un lokalizēt dažādus objektus, piemēram, atšķirt pudeles no bundžām. Visas šīs pudeles bundžas tiek iezīmētas, un papildus vēl katrai tiek izvēlēta klasifikācija, vai tā ir pudele, vai tā ir bundža, un tam mēs vēl varam sīkāk dalīt pēc citiem kritērijiem, kā piemēram, vai šī ir pudele, kas ir tālu no malas, kuru ērtāk ir paņemt ar vienu satvērēju mehānismu, vai šī ir pudele, kas ir tuvu malai, kur varbūt jāņem ar citu satvērēju mehānismu. Izveidot speciāls ietvars sintētisko datu ģenerēšanai, kas nozīmē, ka mums nav manuāli pašiem jāvāc dati, kas arī ir liels laikietilpīgs process un vajag daudz cilvēku resursu, lai to izdarītu. Tad mēs varam salīdzinoši ātri, bez liela manuālā darba, saģenerēt šos datus un izmantot jau šo modeļu apmācībā. Tas nozīmē, ka cilvēki ar pamata inženieru zināšanām pašu saviem spēkiem varēs pielāgot robotu savām rūpnīcām dažādu darbu veikšanai. Vairs nebūs nepieciešama programmēšana. Ja ražotnē parādās jauns produkts, pavisam īsā laika periodā robots iemācīsies ar to tik galā, un tā darbībai vairs nav nepieciešams jaudīgs servers. Uldis Birziņš, Kristaps Dombrovskis, Latvijas televīzija.